Re! Viss ēters ir te! Jelgavas novada Ozolniekos 4 ielu iedzīvotājiem šoziem jāsadzīvo ar lielām nērtībām. Tās rada nepabeigtais ūdensvada un kanalizācijas projekts. Bija plānots līdz ziemai ne tikai ievilkt jaunās komunikācijas, bet arī noasfaltēt ielas. Taču tā nenotika. Būvnieki nepadarīja to pamato ar laikapstākļiem, jo sniegs šogad esot uzsnidzis neparasti agri. Pa pavasari ielu Ozolniekos automašīnas brauc ļoti lēni un uzmanīgi, jo kopš ziemas iestāšanās iela ar nepabeigtiem remontdarbiem kļūst teju par slazdu autovadītājiem. Atstāju bedri. Nu, es uz to pusi nevaru izgriezties. Bet tagad man jāvedē malka ar busu, es nevaru iegriezties. Nu. Pēdējo dienu atkustnes gan darīs savu. Apmali un tam blakus esošā bedra šodien pamanāms. Kā skaidro Andris, pirms atpušņa kaut kas esot arī šķūrēts, bet pirms tam mājas saimniekiem katrs viesis bija jāsagaid rādot, kā piebraukt, nesabojājot auto. Bet tagad iznāk precīzi, tagad pamērīt 4,5 metri brauktu. Divi vieglie knapi var izmainīties. Tas ir tā, ka viņi pilnvērtīgi brauktu. Tagad nav variantu vispār. Būvnieki norāda, ka pēc līguma nosacījumiem tehniskā pārtraukuma laikā apstrāde ar preclīdes materiālu un sniega tīrīšanu veic pašvaldība. Tomēr atzīst, ka 4 no 22 šajā projektā iesaistītajām ielām ziema atnākusi negaidot. Praktiski ir pāris ielās, kur ir šēma virskārti jāizbūvē un asfalta segumkārts. Un kaut vai mēs varu teikt, ka divas nedēļas turējām asfaltklājas bija atgādāts šeit. Un turējām, cerējām, ka būs pozitīvs, diemžēl cerības nepiepildījās. Nu, risks reizēm attaisnojas, reizēm ne. Šis gads ir tāds īpašs, kad sniegs bišķi ātrāk uzradās nekā citus gadus un nenokus. Pret it kā negaidīto tehnisko pārtraukumu pasūtītājiem iebildumu nesot. Ieli ir izbraucama un viņuprāt iedzīvotājiem tiekot nodrošināt piekļuvi īpašumiem. Tikmēr iedzīvotāji norāda, ka grūtības būs ne tikai šoziem, bet arī pēc projekta pabeigšanas. Un te vēl taisīs tagad bruģi, ja? Tā ziemā es vispār neizbraukšu no viņa. Pacēl to, ja bija normāla iela, var izbraukt. Nē, vajadzēja sacelt, nezinu, kur domā, ka cauri purvam iet tā iela. Šo projektu mēs saņēmām personīgi. Es saņēmu jau tad, kad viņš jau bija izprojektēts, tātad to projektēts, viņš tika projektēts, manuprāt, kaut kādā 16. 18. Gadā. Nu, īstenojam atbilstoši būvprojektam. 6 miljonu eiro vērto projektu, kurā par kohēzijas fondu naudu 22 ielās tiek izbūvēta ūdens apgādes un kanalizācijas tīkli, bet aizņēmumu valsts kasē sakārtots ielu segums un apgaismojums uzsāk Ozolnieku novads, bet pēc administratīvas teritoriālās reformas turpina Jelgavas novads. Lai gan projekta īstenošana uzsākusies gadu vēlāk nekā plānots, pagaidām nesot pamata bažām, ka varētu saulēcīgi neizpildīt Eiropas nosacījumus. Būvdarbi atsākšoties pavasarī, bet lietot izbūvētos tīklus iedzīvotāji varēšot kad iela būs nodota eksploatācijā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.